Tā, mīļīši, sastājamies aplī, ja? Rociņas palaižam vaļā un kaimiņus abus divus vabņimočku ap pleciem, ja? Ap pleciem. Un tagad krustaniskajā. Pa aplī, aiziet! Vecais iet uz šķūri, vecais iet uz šķūri, un apmēram pēc divām atnāk atpakaļ. Vecais iet uz šķūri, vecais iet uz šķūri, un apmēram pēc divām atnāk. Lūk tā! Es domāju, kā jūs varat... Pavasari krāliņš! Vēl nos to cimdev! Nu, ko jūs tāds vīrišķis ar tiem vīriņiem krāmēties? Iedzersim šņapus! Uz tiem gaujas līčiem, kā jūs sakāt, uz tā lakstīgā naktī. Nu, reku riktīgs cilvēks! Gaujars, bet franciskis man ir žāli. Tā jau tas ir. Dažlabs visādas valodas sagramstās, tikai dzimto valodu nevar iemācīties. Vēlna pādiņā. Bet galvenais, ka man ir telefons un tevi brīvs. Jā. Lupatiņ, vai tev nav? Kad man šitiem kūdsbrīlēm nolipušām ilpiem. Kāda? Vai tā tev milts, ka bērā ar vajag brīlis? Te jau vakal nenoņem nost, un tā noķer. Jūri, cepur, vai iziekšā tev krīt nost? Mēs jau ielikt te, bet... Tā Einaram ejā ielikt. Šitai jā, arī ielikt. Samai maša Einaram lielāks pauris. Lāga, tev derē šitās? Jā, reklī. Ir nākums rīķis tev. Jābrauc stovāk. Stovāks abrauks uz to momentu. Ej, bet baigi vispār maziņši. Dev. Baigi valds cimts, es viņu brauc. Valds cimts. Viņa kārši vēl cimts. Un cita jāapstājas te. Tu nenovāc bomīt, ja? Jā. Es pārlieco bits pagaidu. Es vilkus te strīvi, viņam te viņam būs jāapstājas pēcī. Vai tu vispār varēji iedomāties, ka tu kādreiz miliņš formā staigā riņķi? Bet viņš jau uzvedās tā, ka viņš jau ir elementa, jā. Es saku, kas tas man nerādies. Mēs gan ļoti jauki atspīdam kā brīnums veces eglītē un visiem laipni uzsmaidam, kas atīšām gašķi nemeklē. Labdien, te seržants Pušmucāns, man tiesības un tehnisko. Aha, jums acīs spīdums blāvs, lai trubiņa jūs apmasko. Mums ļoti patīk piecīši, gan Čikāgas, gan vietējie, un tad tie gluži netīši no jūsēji. Kļūst mūsējie. Mums ļoti patīk piecīši, gan Čikāgas, gan vietrējie. Un tad tie gluži netīši, no jūsējiem kļūst mūsējie. Lūk ātri aizbrauc deputāts, tas tievs hungārš kā srotas kāds un mašīna. Nav jēgas mums to apturēt, ja nevaram. Fiks, nu padoma, viņi to noķēruši tos jau.
tiesības un tehnisko. Jūs esat meklēšanām biedri. Mums par ātī paziņojumi, citā mašīna jau no rīta. Ir Kremlī nosaka, jā, kaut ko, jā. Putinam te... Ko viņi izdarīšu? Gandrīz palaidu. No, gandrīz palaidu. Tā bija tā apliecība tā, ka darāt. Vai, šitie smukai bērni. Jā. Parādīsim lūdzu, atvērsim motoru vaku. Izkāpiet, izkāpiet, izkāpiet! Mēs mākam tikai Volgam un Moskvičam atvērt. Šitie smukie bērni! Trīs kapāra, meitiņ! Tiem taisās novadas mums! Mēs neizāk mums! Jā, elektromobils, tad no savas brīvas! Kas man draudzeni, Mīls no Katrīnas! Jā! Mēs jau pa to demogrāfiju, bērni, nebaidas! Nebaidas! Tāpat ir īstā! Mēs tos policijas lūkas, mēs lūkas dabot viņu nos prasas! Mašīna meklēšana! Mašīna meklēšana! Jā, viņi jau mums uz gāja ir pārējumi! Nāc, tehniskai stāvoklis ir par mašīnai, ka tā braucam! Nu, un vēl jauno pāri te vedam. Jā, jau, un mašīna meklēšanā. Vai jūs redz, ka šitā ekolos... Vai dienas! Vai dienas! Vai dienas! Vai dienas! Ar brāc! Nu, ir spēcīgi braukt vispār. Mēs vairs nedrīkstam jums tālāk laist. Nē, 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 nē. Mēs vispār... Paga, policisti puikiņi, nu loiž, doktors jaunie! Bet lai viņi izkāpa ārā! Jā! Pa priekš, lai viņi izkāpa ārā! Jaunie baladiši izkāpa laukā! Vieni, tad mēs te jums ekskortā varam ekskortēt līdz vietai! Viens paši! Nu, kādāku smuki bērniņi! Tas ir normāli, tur apmēram ir trīs, ir norma! Tas ir tiem te Latvijas policistiem, bet mēs esam no Krievlaikas, mūs laikam nedrīkstāts, nav piedalījums. Varētu mūs līdz viesnumam eskortēt. Eskortēsim, jā, vienīgā iespēja. Bet stāvēt klusumu. Mīliķi, kungi, pagaidu. Jo, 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 jo. Mēs tev nāc Mīlku, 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 vietējiem sieviešiem izrunāties. Mīl visu dienu kalks zem te vāzolu nevaram sagaidīt. Beigas palaiš garām. Tā. Rūta un Ivo. Apsveikums svēcem izloksnē. Aha. Klausies uzmanīgi. Rūtiņ, tas ir priekš tevim, mīļa baladi. Aha. Pase šito jauka vīriņ. Dod šam ēst un dod šam dzert. Istabs, lai vienmēr tīriņ. Vienmēr gāda garšīgi ēden, lai jums dzīv viens vienīgs svēden. Un tev, puisit. Es zinu, ka tev pa Ivo sauc. Es zinu, kā viss tos mazais bērns sauc. Jā, es svēciem ar visu zinu. Jo visu saki labāk. Jā, šitā smupa meitiņa mīlē. Jā, vienād mājā nespulk naudu. Tā būs satikšana un prieki. Nebūs nekas kliedz, ne raud. Vecais metodas lieta liek. Demogrāfija uz priekš, lai tiek. Bērniņi ir bērniņi, lai daudz un gudri. Darbas, lai viņi tekas kudrs. Šitos vecais krievlaika miličs atceras vienāda lāba. Tas nekas, ka viņi nejauk, bet tādi jau ir tā miliča dāba. Un mīlestību jums šitiei tanti vēl no sirds un dies lai dod, ka jūs dzīve aptur kantit un viens otru nenodod. Jā! Nē, man jāpaņem no to pūlā atvēl kaut ko ir. Un tā mēs sagatavojušies. Jā, visa diena jau bija. No, bet visa diena. Un mīļai bērniņi, tur iekšā nav nekādi pampari. Tas ir priekš tiem mazajiem kipariņiem. Bet nav nekā ķīnieši, ne tā ir vairs tādi. Visi retro, ikš vien retro. Jā, tie ir mazajiem. Kas tagad nāk modē. Krievlācīši apskatās. Dabisks materiāls, 100%. Jā, jau izskatās. Jā, lūdzu. Nu, smukai baladiši. Jā. Vai, vai, vai. Ah, tu mazais Arman! Ak, jūs mazais aķis! Visi aķis! Kopīgi foto vēl varam? Vai drīkst? Tas jau mums jau no gadījumā. Nu, drīz jau vajadzēs. Mīliķi kungi, nākat kopīgi foto! Mīliķi kungi, mīliķi kungi! Aika jums tikai! Viņi tad mums sveiciem! Tu ej tajā pusē, mīlētā! Mēs tev laidam! Jā, lai viņi nenoklīst mums nepiesārņo darbu vēl kaut kur citur! Tā mēs jums aizvedīs un... Jā, karoču, viņas līdz vārtiem un tad mēs griežam rinču ripā un laižam atpakaļ.
Nu, pavad, viņi jau aizbrauc. Gaidīsim nākošos. Jā. Paldies! Piekusuši jau bišķiņi ir, vai ne? Es tuk teicu, ka mēs visdien kalstadiem to ozalu. Tagad es tak iedevu mums vismaz ko. Mums jau neiedevu, tie miliķiem atkal iedevu tikai. Viss tas ir pavēl. Tu saproti, un viņi tā fiksās, o te iekšā mums. Un prom ir! Un diez vai atbrauks mums pakaļ.